Re, viss ēters ir te! Kad iznāca tā grāmata, tad es savam kaķim teicu, sēc, tagad lūdzu, tev ir jāuzvedas pieklājīgi, jo tu taču esi rakstnieces kaķis. Iveta Trolika savam pirmajam romānam devas nosaukumu Tūlīt paliks labāk. Un tajā ir tik daudz gradāciju. Tas ir tas mierinājums. Vienlaikus tur ir iekšā cerība. Un arī vienlaikus tur ir tā sajūta, nu, ka vispār varbūt arī, ka nebūs labāk. Nu, ka tur ir bailes arī. Romāna ideja par diviem jauniešiem, Lauru un Māri, un viņu pirmo mīlestību pusaudžu gados, rakstniecē iekšā gruzdēja, līdz personīgā dzīve žurnālisti Iveta Troliku aizved uz Hāgu. Bērnu bērntārzā, tad rītskrējiens un turpinājumā romāna rakstīšana. Tiem 2000. Gada nu, pusaudžiem, tādiem vēlīnajiem bērniem, es teiktu, viņš ir, nu, tas pieaugšanas laiks viņš bija diezgan grūts. Tā audzināšana bija citādāk nekā ir šodien, ka ļoti tā kā, gan skolās ļoti čeko un skatās, lai tur kā tur viss notiek. Nu, tā mūsu laikā jau bija, kā bija, ka varēja gan bārā aiziet 10:00 no rīta nopirkt šampanieti, gan skolotāji pateikt, nu, nav, neko, nu, neatnāca, viņš nezvanīs uz mājām, nemeklēs nevienu. Gadsimtu mīja sakrīt ar Ivetas pašas pusaudzes vecumu. Kad piedzīvots dumpīgums un jūtu trauslums, kad saņemt arī sāpīgu kritienu. Un mīlestība nav tikai skaista un laimīga. Nu, tur ir tā sāpe par to, ka to mīlestību meklē. Un īstenībā varbūt tu meklē, bet tu neatrodi... Nu, tu neatrodi tā, kā tu cerēji, kā būs. Un tas viss izrādās daudz sarežģītāk, tas izrādās daudz sāpīgāk. Un iespējams arī, ka tas nāk no tās pašas pieredzes, ka tik ļoti gribas, lai tevi mīlu, un tev tik ļoti gribas arī mīlēt kādu, nu, ka tu sajauc tās lietas. Protams, ka tur ir arī ļoti daudz, kas no manām emocijām, kas ir piedzīvotas. Un man ir bijusi pilnīgi tāda traka, tā pirmā mīlestība, kur bija ļoti daudz arī visādu nelabu lietu, kuras es šobrīd domāju, paldies Dievam, tas ir beidzies un ka tas ir izdzīvots tajā laikā un ka es vairs tā nedarītu un neļautu sev to darīt. Bet, protams, nu, ka tas nav par mani. Iveta Troliks romāns Tūlīt paliks labāk ir ar laikmetu spoguli, kas atmiņā atsauc aizmirstus notikumus gadsimta mijā. Romāns iznācis apgādā Mansards un ir piesaistošs stāsts ne tikai jauniem cilvēkiem, bet arī viņu vecākiem. Sievietes, kuras mēs redzam žurnālos, un viņas raksta, jo, Haidī, es izlasīju, nekur jau tālāk es neesmu tikusi. Es tur pat kuļos. Nu, ar to, cik ļoti es to mīlestību meklēju, kā es varbūt ieraugu to, kā nav, un piedodu to, ko nevajadzētu piedot, jo liekas, ka tūlīt paliks labāk. Tā bija tāda reizīta, un tūlīt jau būs viss kārtībā. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.